Nokļūšanas plūdu skartajām pilsētām joprojām ir ļoti sarežģīta, piemēram, lai tiktu uz Gluholazi, pirmais mēģinājums mums nesekmīgs, jo ceļa galā sagāzies tilts. Ar otro mēģinājumu pilsētu izdodas sasniegt, un Gluholazi centrā redzams daudz cilvēku, kas mēģina tīrīt savus īpašumus. Aplūdušas kāpņu telpas – veikali. Visu ēku pirmajos stāvos iekšā ticis ūdens, kas tur tagad atstājis dubļu masu. Yesterday we didn't expect such high Vakar mēs negaidījām tik augstu ūdens līmeni. Es gaidīju tādu līmeni, kāds bija 1997. Gadā, jo toreiz tie bija tūkstošgadas plūdi. Tā vismaz to sauca. Un es gaidīju, ka ūdens līmenis šeit būs apmēram metru augsts. Tomēr manas gaidas izrādījās pilnīgi neprecīzas. Šī zona bija noklāta ar ūdeni, bet ne ar tīru ūdeni, tur bija dubļi, dažādas lietas, un straumas ātrums bija ļoti liels, un tas iznīcināja šo pilsētas daļu un Gluholazi centru. It was very high speed current of water which destroyed almost this part of the town as well as the center of Gluholazi. Šodien te vairs palikušas tikai lielas dubļu peļķes, bet par to, cik augsts ūdens līmenis bija vakar, liecina šī līnija. Un tas nozīmē visu pirmo stāvu iedzīvotājiem draudē briesmas. Vietējās varas iestādes gan ziņo, ka konkrēti šeit plūdos upuru par laimi nav. Tomēr nodarīti ļoti lieli zaudējumi tai visai infrastruktūrai, kas atrodas upes tuvumā. Bija tilts, tagad dambis. Vēl pirms neilga laika šis bija vienīgais automašīnām pieejamais tilts Gluholazi pilsētā, kas savieno šo krastu un to krastu. Nu, te daba parādījusi savu spēku, un tas nozīmē arī faktiski to, ka šobrīd nokļūšana no vienas uz otru pusi pāri upei ir ļoti, ļoti sarežģīta. Vienīgā iespēja ir tur tālumā redzamais gājēju tilts, bet tā kā nekādas automašīnas attiksmes. Lielā daļā pilsētas joprojām nav elektrības. Vietām ir problēmas arī ar sakariem, internetu. Tāpat visā pilsētā nav ūdens. Plūdu dēļ daudz iedzīvotāji bijuši spiest evakuēties. Vakar vienā no pilsētas skolām atradās ap 50 evakuētie iedzīvotāji. Šodien skaits sarucis līdz 35. Daļa devušies mājās, daļa pie radiniekiem vai draugiem. Šodien biju savas mammas mājā. Viss ir aplūdis, viss ir iznīcināts. Veļas mašīna ir salūzusi, viss ir izmetams, viss ir slikti. Ūdens bija līdz ceļiem, gultās bija ūdens un dūņu smaka. To ir neiespējami aprakstīt, tas jāpiedzīvo pašam. Mums nav nekā pie kā atgriezties. Es nezinu, kad brauksim mājās. Nezinu, vai kāds mums palīdzēs. Es nestrādāju, manai mammai ir maza pensija. Es nezinu, kā mēs ar to tiksim galā. Kādā stāvoklī cilvēki šeit nonāk? Vai viņiem ir kādas drēbes un citas lietas, vai viņi te nonāk bez nekā? Vairums no viņiem nonāk šeit tādi, kā tika evakuēti. Tādēļ viņiem nav nekā, izņemot drēbes, kas bija mugurā. Viņiem ir vajadzīgs viss, sākot no zobu birstes un turpinot ar drēbēm, apaviem. Bet, manuprāt, vislielākā nepieciešamība ir pēc sajūtas, ka viņi tiek atbalstīti. Konkrēti šajā skolā, kur paliek evakuētie iedzīvotāji, jau savākts arī daudz ziedojumu. Tomēr gan vietējie, gan citi tiek aicināti turpināt ziedot. Krišs Kairis, Māris Justs, Latvijas televīzija.